tas tās ir tāds, ka šitie ir savākti vispār trauki, ko agrāk Latgalē lietoja. Nu, tieši saimnieciski trauki. Un šito pašu lielāko podu sauc medaunieks. Nu, tātad viņā vienkārši uzglabāja medu. Un viņi bija, nu, šitas, teiksim, ir, nu, vidējais. Bija vēl lielāki tie medaunieki. Un kas tiem medauniekiem bija raksturīgs, ka obligāti bija osas, jeb rokturi. Tas ir tāpēc, ka medus ir ļoti smags, un lai to potu paceltu, nu, bija vienkāršāk turēt aiz osām, nevis kaut kādā veidā. Un kas vēl šitiem, skatāties, visiem traukiem ir raksturīgs, tas, ka ir šitāda aizliegta maliņa. Tā nav tīri dekoratīva, bet tā ir praktiska lieta. Teiksim, tā salēja medu vai ievārījumu vai tur pienu salēja, un lai neiekristu tur zirnekļi, mušas vai vēl kas, uzlika virsū papīru un ar aukliņu apsēja. Un tas, lai nekristu nost, tas papīrs, tā maliņa bija domāta tāpēc. Nu, tas ir viena veida pods. Tad ir vēl nākošais pods, rekur tam podam ir caurums. Un bija koka tapiņa, un šito podu sauc kērne, jeb latgaliski čārņa. Un izmantoja tā, ka salēja pienu, nesa uz pagrabu, augšā nostājās krējums, un viss pārējais piens. Nu, tagad, nu, kā separātors laikam vēl, ka, nezinu, kaut kā tam līdzīgi, kā viņi varētu saukt. Un tad atnesa no pagraba, ņēma piena podu un skatījās pēc krāsas piens ir, nu, zilganāks, a krējums baltāks, nu, pēc krāsas skaties. Aha, sāka skriet krējums stapiņu ciet un ielēja nāku citā podā. Vienā podā palika krējums, otrā piens. Un otrs izmantošanas veids bija tā, ka salēja rūgušpienu, lika uz plīts, atsildīja biespienu, un tad arī izrāva tapiņu, sūkolas noticēja, un biespiens palika iekšā. Tas ir viens. Un šitas ir, varētu teikt, no tiem visiem trauku veidiem, nu, ir visvecākais, tas ir vāraunieks. Izkurināja tātad maizes krāsni, jā, lielo, nu, tagad varētu arī elektriskajā krāsni to darīt. Un tad salika vai nu tur sautējums bija vai putra vai kas, un ar speciālām dakšām ielika iekšā un gatavoja ēdienu tādā veidā. Nu, tas tāds, sātri pastāstīju. Šitas ir pāri osa, un viņu izmantoja tā, ka bērni gāja zemenēs un avenēs. Nu, tās ogas vairāk saspaidās, vai kā zemenes un avenes, un tad groziņš ir viss sarkans, ja lasa tādā podiņā, nu tad gan sula vesela, gan ogas, gan sula ir. Nu, un tā vēl viens. Un vēl līdzīgi bija tādi divi podiņi kopā, ja? Divi podiņi kopā, varbūt kaut kur redzēt. Un pa vidu rokturis, tas bija pārnieks. Un viņu izmantoja tā, ka vainu siena pļāvējam vai arājam nesa pusdienas. Vienā bija kartupeļi, otrā gaļa ar mērci vai kapusti vai biespiens kādu kuru reizi. Aiznesa uz tīrumu, viss bija garšīgs un silts. Šitas pots kam ir domāts? Kāpēju kaki. No, kam domāts šitas pots? Nu. Labi, nemocīšu. Vēl neviens nav atminējis. Nekad vēl neviens nav atminējis, kas ir braukuši. Tajos laikos, kad nebija tādu metāla režģu, kā tagad man ir, lai tie podi nesaliptu kopā, viņu sauca kape, jeb latgaliski balvans. Atbraucu kā reize. Jā? Viņi var uz ko bildīt. Jā, nu, lai nāk, jā. Un tad ielika glazē to trauku iekšā, un viena kape, nākošo kape, un tādā veidā piepildīja pilnu cepli, un te lā uguns tiktu klāt. Tas bija vajadzīgs. Redzat, nu, tajos laikos
viņi ir bijuši salipuši kopā, bet nu, tas nu, tad nebija tādu apes vai kas. Nosolā!